Aizvadītās gripas epidēmijas laiku SPKC vērtē kā augstas izplatības sezonu. Infektologi bažījas, ka arī šogad situācija varētu būt līdzīga. Vērtējot pērnā gada vakcinācijas efektu, skaidrs, ka tā cilvēkus pasargājusi. Tāpēc ārsti arī šogad aicina iedzīvotājus vakcinēties gan pret gripu, gan COVID-19. Tie cilvēki, kuri parūpējušies par sezonālo vakcināciju, oktobri, septembri, izdarīja šo poti, viņi nokļuva slimnīcas 2,5 reizes mazāk nekā tie seniori, kuri to nebija izdarījuši. Un šie paši cipari diezgan tāpat attiecas arī uz nāves gadījumiem. Ģimenes ārsts Ainis Zalps stāsta, ka zināms pieprasījums ir gan par vakcīnām pret gripu, gan COVID-19. Bet ir vēl kur augt. Pasaules attīstītākajās valstīs vakcinācijas aptvere ir vidēji 75% no mērķa grupas, Latvijā ap 20%. Šobrīd es vairāk, manuprāt, gulstās uz ģimenes ārsta prakses pleciem, cik no mums ir spēks un iniciatīva to darīt, tik arī tas rezultāts arī ir, kas arī šobrīd jau ir gana labs. Un tātad, ja mums būtu vairāk šie resursi un vairāk pacientu informētības, domāju, mēs noteikti sasniegtu lielākas aptveres. Epidēmijas laikā gaisā parasti cirkulē divi gripas tipi – A, kurai ir iespējami dažādi paveidi, un B grupas tips. A tipa gripas vīrusu daudz, lielākoties divi varianti aizņem kaut kādus 90 un vairāk procentus no visiem cirkulējušiem, pret tiem tieši izstrādāta vakcīna. Un vakcīna šeit šogad arī ir pilnveidota, atbilstoši tam, kas cirkulēja pēdējā laikā. Valsts atmaksātas gripas vakcīnas pienākas bērniem vecumā no pusgada līdz 23 mēnešiem, bet bērniem no 24 mēnešiem līdz 17 gadiem vakcīna pienākas riska grupās esošajiem. Tāpat grūtniecēm, ārstniecības personām, ilgstošu sociālās aprūpes centru darbiniekiem un klientiem vecumā līdz 60 gadiem un riska grupām. Tāpat kā pērn, šogad pieejamas trīs gripas vakcīnas. Īpaši augstās iedarbības cilvēkiem līdz 60 gadiem standarta vakcīna, cilvēkiem no 6 mēnešiem līdz 59 gadiem un nazālā, jeb degunā pūšamā bērniem no 2 līdz 17 gadiem. Kāpēc tieši ir svarīga vakcinācija bērniem? Tādēļ, ka bērni ir ne tikai tie, kas var smagi slimot ar gripu, kas ir izpausties gan kā šīs komplikācijas ar pneimoniju, vidusauss iekaisumiem un, piemēram, krampjiem temperatūras dēļ, bet arī tas, ka šie bērni, arī tad, ja viņiem šie simptomi būtu nav tik izteikti, spēj diezgan ilgu laiku izplatīt gripu. Savukārt pret COVID-19 pieejama pielāgotā vakcīna. 2024.–2025. Gada sezonā iepirktas teju 124 tūkstoši vakcīnas pret gripu. Lai vakcinātos, iedzīvotājiem jāvēršas pie sava ģimenes ārsta. Aleksandrs Traumi, Igors Stāts, Latvijas televīzija.